Pandēmijas laiks un karš Ukrainā pierādīja, ka saime ir spējīga lēmumus pieņemt arī ātri. Tā uzskata Talsu novada muzeja direktors Uldis Jaundzemes Pētersons. Šo sasaukumu viņš raksturo kā nemanāmu, pieminot, ka tas nebūtu no slikti, ar atsevišķiem skandalozēm deputātiem, kas nonākuši uz politiskās skatuves. Tas, kas varbūt mazā muzeja skan, tas ir tas kultūra centra likums, kas beidzot sakārtots. Arī muzeja likumā tika veikts izmaiņas, kur gan jau iestrādes bija stipri senāks, bet lūk arī atkal šis ilgais ceļš. Līdz tam lai kaut ko tur varētu mainīt. Piemēram, izmaiņas skar muzeju pakalpojumu maksu noteikšanu un šobrīd valsts muzeja direktors pieņem darbā uz noteiktu termiņu – 5 gadiem, kas neļaujot iesūnot. Līdz galam gan nav sakārtots radošo cilvēku status un viņu nodokļu jautājums. Es nevarētu teikt, ka šī gadījumā bumba būtu tā kā vienos vārtos. Ir virkni cilvēki, kas tur izmanto, teiksim, negodprātīgi. Un... Tad, protams, tad patiesībā cieši tie īstie darītāji. Protams, jāsaka, ka tas viss arī ir ministrija kompetences, to starp saimi jau ir lēmēju varu. Talsu novada muzeja direktors uzskata, ka sarežģītākais ir nodefinēt, kurš ir radošais cilvēks, kam tiesības saņemt autora atlīdzības. Un skaidrs, ka virkne cilvēku nevar izdzīvot tikai no radošā darba atlīdzībām, un paralēli viņi veic arī citus darbus, tāpēc jautājums jāskata kompleksi. Tāpat valstī jāiesaistās nacionālā mantojuma saglabāšanā. Viss krājums, teiksim, kas muzejā, tas ir nacionālais kopīpašums, tātad valsts, nu, būtībā kopējais, bet nu, valsts nekādā veidā nepiedalās. Tā visu uzturēšanā, tas viss tikai uz tiem pašvaldības pleciem. Un tur man šie būtu interesanti, tomēr domā, ka valsts tajā piedalītos kaut kādā mērā izējot no tā, cik liels ir šis te krājums, kā tā viņa atnesina. Dundagas kultūras pils kultūras pasākuma organizatori Ieva Kalniņa uzskata, ka šīs saimas izglītības kultūras un zinātnes komisijas darbs pēdējā perioda kontekstā, ko iezīmē pandēmija, vērtējums pozitīvi. Gaidīts ir arī kultūras centru likums. Un savā ideālā šim likumam vajadzētu attiekties uz pilnīgi visām esošajām kultūras centru formām, ieskaitot arī dažādus specifiskus momentus, kā, piemēram, ko nosaka atrašanās vietas vai, piemēram, īpašuma status. Ir vajadzīgi skaidrās ceļazīmes, kas nodrošina šo te drošo braukšanu šajā kultūras darba laukā. Iepriecinošai ir bijusi valsts prezidenta vēsturisko zemju likuma iniciatīva, kas savā ideālā paredz multicentrisku Latvijas kultūra karti un kultūra attīstības stratēģiju. Sanita Liepiņa, Ģirds Grenovits, TV9 pakalni.